Re, viss ēters ir te! Lai arī Nacionālā apvienība līdz pēdējam iebilda pret Jāņa Vitenberga atbrīvošanu no ekonomikas ministra amata, kas sekoja kā pretprasība iekšlietu ministrijas demisijas pieprasījumam, premjers Krišāns Kariņš vakar viedokli nemainīja un ekonomikas ministra krēsls palicis tukšs. Tiesa partijas skubinātas pēc iespējas ātrāk sameklēt jaunus, spējīgus kandidātus iekšējai drošībai un tautsaimniecībai svarīgo nozaru vadībā. Un Nacionālā apvienība Vitenberga vietā ir atradusi kandidāti Ilzi Indriksoni. Plašāk intervija ar Nacionālās apvienības priekšsēdētāju Raivu Dzintaru. Labrīt. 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 Par jauno kandidātu mēs tiešām varētu vaicāt vairāk. Viņa tātad ir ekonomikas ministrijas parlamentārā sekretāre. Vakar arī šeit Latvijas televīzijā sacījāt, ka vienbalsīgs ir valdes atbalsts viņai bijis. Vai tas nozīmē, ka jau diezgan droši varam teikt, ka viņa arī, nu var teikt, saņemot koalīcijas atbalstu, pieļaujams būs ekonomikas ministra? Nu, nākamais, es arī vakar pēc valdes sēdes informēju Krišāna Kariņu, ka mēs viņu virzam. Krišāns Kariņš jāteic, neformāli bija informēts, ka viņas kandidatūra valdē tiek apspriest, lai tā gatavošanās būtu pēc iespējas ātrāk. Un es vienā ziņā es Krišānim Kariņam, protams, piekrītu, ka šī problēma, kas radusies īstenībā viņa lēmuma dēļ, ka ir ministrija palikusi bez ekonomikas ministra, ka tas būtu jāatrisina pēc iespējas ātrāk. Un es vēl piebilstu ar iespēju mazākām sakām. Tāpēc arī šī izvēle, jo Ilze Indriksone ir strādājusi tandēmā ar Jānu Vitenbergu, bijusi komandā, zina par visām aktualitātēm, vissmalkākajās detaļās, un, protams, viņai vismazāk laika būtu nepieciešama šobrīd ieskrējienam. Vai šobrīd var prognozēt, kad tiks pieņemts galīgais lēmums un kad viņa arī varētu tikt apstiprināta amatā? Es šobrīd neredzu lielu šķēršļus, lai tas tā notikt. Jā. Nu, tad mēs esam informējuši premjeru. Un, tīri procedurāli? Procedurāli es domāju, ka tas būs nākamajā plenāras sēdē. Es pieļauju, ka nākamajā plenāras sēdē varētu būt divu jaunu ministru apstiprināšanu. Nākamā ceturtdiena. Par pašu Vitenberga kungu, kurš savukārt varbūt tad es saprotu, kā lasīts šur tur varētu rokādē, samainīties vietām ar Indriksons kundzi, vai tāda arī perspektīva pārunāta? Tas ir jālem Jānim Vitenbergam. Man noteikti nebūtu iebildumu, un tas, par ko es esmu drošs, ka Jānis Vitenbergs būs tuvu ekonomikas ministrijas komandai, un nu, praktiskajā darbā mēs noteikti iesaistīsim viņu tik daudz, cik viņš šajā būs gatavs. Jālem viņam pašam, bet es tev pārunāju šo iespēju. Es esmu izteicis tādu redzējumu. Atceramies, ka nu, Nacionāla apvienība ir pieredze ar ministru atlaišanu politisku iemeslu dēļ, nevis slikta darba dēļ, bet politisku iemeslu dēļ, kāds bija savulaik, kad Einārs Cilinskis tika atlaists par iešanu 16. martā nolikt ziedus. Arī tad bija maiņa ar parlamentāro sekretāru un ministri turpināja iesākt to. Ja. Ja mēs skatāmies nedaudz atpakaļ uz to par tām saknēm, par tiem iemesliem, kā mēs līdz šim nokļuvām, ministra krēsls acīmredzam aizpildīsies, bet kā būs ar to rūgtumu vai rētu, vai arī tā aizpildīsies? Es domāju, no šīs dienas pozīcijām skatoties, varbūt jūs vērtēt citādāk savu premjera vārdiem, formulējot ultimatīvo prasību par Golubievas kundzes demisiju, varbūt no šodienas viedokļa to tomēr nebūtu izteikuši tā. Jā, nu, es arī kā politologs pēc izglītības un nu, kādu laiku jau praktiķis melot, jo teikt, ka emocijām politikā nav nozīmes. Tomēr tas, uz ko jebkuram politiķam vajadzētu tiekties, ka emocijas un aizvainojums nespēlē būtisku lomu. Būtiskākais ir, ko tā organizācija var izdarīt tajā laikā un ar tiem resursiem, ar tām Saeimas deputātu vietām, kuras tev vēlētāji ir atvēlējuši, un tad var censties nākamajā ciklā iegūt vairāk. Protams, ka mēs vairāk varam izdarīt turpinot darbu, neieciklējoties uz amatiem. Ja? Tad amat nekad Nacionālajā apvienībai nav bijis būtiskākais. Es domāju, mēs ar savu paziņojumu attiecībā par iekšlietu ministras demisiju to arī apstiprinājām. Tāpat laikā šis nu, koalīcijas stabilitāte ja, un atrašanās koalīcijā nevar būt attaisnojums jebkam. Tas, kas notika 9. un 10. maijā, to mēs nevarējām pamatot ne saviem biedriem, atbalstītājiem, vēlētājiem, ne arī pašu savu. Mēs, protams, šobrīd varam minēt, kā būtu, ja būtu, bet nu, pieņemsim, ja 10. maijā vakarā ministra Golubeva, bijusi ministra, būtu bijusi šeit uz vietas, būtu, nezinu, bijusi policijas komandas centrā, būtu turējusi roku uz pulsu un uz to visu reaģējusi, vai pieļaujot, ka tad varbūt jūs nebūtu prasījuši viņas demisiju?
Es uzskatu, ka iekšlietu sistēmas ietvaros tik pieļautas kļūdas 9. un 10. māja organizēšanā. Ja man varbūt savs viedoklis, es uzskatu, ka šim okupācijas piemineklim bija jābūt slēgtam jau 8. maijā un jāpliek slēgtam līdz šai dienai. Ja bija jābūt izdarītam tam pašam, kas tur ir šobrīd, tikai saulaicīgi un ātrāk. Ja. To, ka bija pieļautas kļūdas, atzina arī gan Ruka kungs, gan iekšlietu ministri, tad, kad mēs viņiem tikāmies 11. maijā, un tas, ka situācija bija nepieļaujama, to arī viņi atzina. Vai varēja izdarīt citādāk? Mana pārliecība ir tāda, ka ja Latvijas valsts ir reaģējusi uz to, un ir politiski ministram bijis jāuzņemās atbildība un jādemisionē, tad katrs nākamais ministrs rīkosies daudz, daudz apdomīgāk šādā situācijā. Bet vai tomēr tas līmenis ir tas, es tomēr vēl precizēšu, jo Golubovas kundze pat ir teikusi, ka bija gan viņas pavēle, gan valsts policijas priekšnieka pavēle šo kārtību nodrošināt. Aizkavēšanās notika šajās zemākajās fāzēs, par ko arī Ruka kungs, cik es pēc tam sapratu, vērsies pret attiecīgām policijas amatpersonām, tur vai nu sodīšana vai atstādināšana notikusi, tad vai ministra politiskas demisijas līmenis pie šīs epizodes bija Nu, tas, kas bija, ņemot vairāk kopējo ģeopolitisko kontekstu, tik svarīgs. Jā, ņemot vairāk tieši ģeopolitisko kontekstu, ir ļoti būtiski, ka iekšlietu nozara vada ministrs, kam sabiedrībā ir uzticība. Un tā uzticība pēc 9. 10. māja notikumiem bija zaudāta ne tikai Nacionālās apvienības atbalstītājiem vien. Tieši tā, kā jūs sakat, tā bieži tas notiek. Ja? Es pieļauju, ka... Ja Nacionāla apvienība nebūtu iejauksies, tad attiecībā uz politisko vadību būtu tāda pirksta pakartīšana, galvenais atbildīgais būtu traktorists no Dobeles. Ministra uzticamība un autoritāte, kā jūs minat, protams, ir ļoti svarīga. Un šobrīd mēs nezinām, kas ir tādi oficiālai kandidāti uz iekšlietu ministra amatu, bet neoficiāli ir izskanējuši divi vārdi. Viens ir Saeimas deputāte Inese Vaika, otrs iepriekš vismaz tika medijos minēts arī, ka aizsardzības ministrijas parlamentārā sekretāra Bļodniece varētu būt. Jūsu viedoklis, Nacionālās apvienības viedoklis, vai šie iespējamie kandidāti ir uzticami? Autoritatīvi un tādi, kas ar pārliecību vadīs iekšlietu ministriju. Tikmēr, kamēr nav nosaukts oficiāls kandidāts, no manas puses nebūtu korekti vērtēt šo kandidātu piemērotību. Vai Nacionāla apvienība, ja kādu no kandidātiem neuzskatīs par pietiekami uzticamu un autoritatīvu, kādā veidā iebildīs? Vai nu, redziet, arī gan valdības veidošanas, gan valdības pārveidošanas laikos mēs balsojam par ministriem bieži vien nu, reālajā politiskā situācijā. Nevis tāpēc, ka mēs katru no tiem uzskatām par labāko iespējamo, bet ka kopumā šis ministra kabineta sastāvs ir labākais iespējamais, par ko mēs varam vienoties pie esošiem vēlēšanu rezultātu. Nu, pie tik sadrumstalotas Saeimas nu, tā izvēle ir ierobežota un iebildumi pret kādu konkrētu citas partijas ministru var būt tikai ļoti ekstremālās situācijās, kāds bija 9. un 10. maijs. Vai no jūs teiktais var secināt, ka lai kas tiks piedāvāts kā pretendents, Nacionāla apvienība balsos par? Es domāju, ka būtu pārspīlēti teikt, lai kas, nu, ja mēs tā ļoti teoretiski runājam, bet sagaidīsim kandidātu un, protams, es paļaujos, ka apvienība attīstībai par virzīs kandidātu, kurš spēs vismaz šos mēnešus vadīt nozēm. Kā vērtējot turpmākā valdības darba iespējas, jūs teiktu, cik stabila pat laba ir koalīcija, vai lietojot no Covid certifikātiem aizgūto kādreiz terminu sadarbspējīga, ja? Pārcelsim to uz valdības vidi, kā izskatās. Jā, nu, var šķiet, ka premjera lēmums prasīt Jāņa Vitenberga demisiju nestiprināja koalīcijā ne līdzsvaru, ne stabilitāti. Par to es esmu pilnīgi droši, lai gan tas tik minēts aiz jaunības uzreiz kā otrs galvenais arguments, kāpēc Vitenbergs ir jāatlaiž. Ja? Protams, ka būs domstarpības, būs konflikts situācijas, tas, ko es varu novēlēt, lai tās konflikts situācijas ir ar jēgu. Par vērtībām, par politiskiem risinājumiem, par idejām, nu nevis tā, kā tas ir noticis šobrīd, kaut kā tāda bērnišķīga atriebība par to, kas tev nav paticis. Bet nu vajadzēja varbūt, jā. Gala secinājums, konflikti būs, domstarpības būs, bet ja man šodien jāprognozē, cik no Latvijas politikā ir iespējams prognozēt, es teiktu, ka šis valdības sastāvs nostrādās līdz Saeimas sasaukuma beigām.
Bet pāri konfliktiem, pāri domstarpībām ir tā aktuālā ikdienas dzīve un ļoti daudz ļoti būtiski jautājumi ir jārisina neatliekoši. Un tad jautājums ir par spēju arī vienoties un efektīvi strādāt, jo ar lauksaimniekiem šodien runājām. Tur, protams, ir bāžas par tiem pašiem minerālu mēsliem ne šim, bet nākamajam gadam neatrisināti jautājumi. Piemēram, mums šonadaļ arī bija ugunsdzēsēja pārstāvis, kurš savukārt runāja par daudz miljonu vērto depo projektu, par ko arī tagad īsti nav skaidrības par lielajiem šiem nozīmīgajiem projektiem un arī par ikdienas lietām. Mm-hmm. Uz visu šī fona koalīcijas spēs konstruktīvi pieņemt lēmumus. Mēs varam atbildēt par sevi, nu, pirmkārt par savām nozarēm un par to, ka mēs darīsim visu iespējamo, lai tas tā būtu. Ja? Koalīcija īstenībā līdzīgi varētu runāt šobrīd tā kā Rietumu pasauli, Eiropas Savienība darbojas labi, bet reizēm ar novēlošanos reizēm lēnāk nekā mēs gribētu to lielo kuģi iespējams ir iekustināt. Tā ir bijis ar atbalstu pasākumu krīzes laikā uzņēmumiem ar daudziem nepieciešamiem soļiem energo neatkarības veicināšanai un citiem izaicinājumiem, kas mums šodien stāv priekšā, tas notiek līdzīgi. Es negribētu vērt pelns uz galvas koalīcijai un teikt, ka viss ir slikti, bet par daudzām svarīgām lietām, diemžēl, ir jācīnās un labu lēmumu ir jāvelk kā ar knīpstangām. Jā, nu par cīnīšanos un par jūsu nostāju arī nacionālais jautājumos beigās jūsu partijas apvienības nosaukums uz to liecina arī vēl vienu lietu vēlos pavaicāt par valodas tēmu. Tagad kontekstā ar izskanējušo jautājumu par to, ka integrācija varētu būt apliecinājusi sevi kā izgāzusies šie procesi Latvijā līdz šim. Nacionāla apvienība rosina pāriet uz mācībām tikai latviešu valodā, arī pamatskolā par to rosinot jau tagad arī līdz jūlijam. Lemt tas jūsu ieskatā ir pašlaik tas nu, īstais brīdis, atkal pieskaņojot norisēm gan mūsu valstī, gan ģeopolitiski par šo lemt, vai tāds vairāk jūsu nacionālā elektorāta mobilizācijas rīks? Gluži praktiski, tomēr apzināties. Nu, tādā gadījumā jāteic, ka tas rīks ir darbināts, ja mēs to tā saucam, kopš 2010. Gada, kad Nacionāla apvienība tika izveidot. Jau tolaik mēs prasījām un aicinājām, ka skolām ir jāpāriet uz mācībām valsts valodā, kāds ir rakstīts Satversmē. Ja. Šobrīd ir pavērījies iespēja loks, kad mēs pie šāda lēmuma varam nonākt. Jo, nu, ja mums šīs nacionālās vērtības ir bijušas svarīgas un augstā vērtē vienmēr, tad šajā mirklī mēs redzam, ka vismaz epizodiski arī citas partijas ir gatavas balsot līdzīgi. Ko, kā jūs minējāt, visticamāk nākam ceturtdien Saeimā varētu notikt balsojums par diviem ministriem. Pilnīgi skaidrs jau šobrīd, kas ir pretendents uz ekonomikas ministra amatu, tad līdšanējā, pat labam arī joprojām esošā parlamentārā sekretāra. Un, kā jūs minējāt, tad visticamāk Nacionālā apvienība arī balsos par to kandidātu, kas tiks izvirzīts iekšlietu ministra amatam. Nu, ja kaut ko var prognozēt, kā es teicu, Latvijas politikā, tad tāda būtu mana prognoze.